Pārsim Ungārijas duetu. Iesaka, Ungāriem šeit bija pieteikti divi dueti, pateicoties, protams, Norai Hohmanai un Maksimu Zavozinam. Kā jau teicu, viņi kopš problēmām, kas radās pirms pasaules čempionāta Maskavā, Norai nestartē, bet divas vietas bija. Nu, kvalifikācijas sacensībās viens pāris neizturēja konkurences, nu un šobrīd, var teikt, šīs duets ir palicis vienīgais. No Ungāriem. No Ungāriem, jā. Nu, tātad Zuzana Naģi un Mateja Feješ. Grūti gan viņiem iet. Sportistiem piemīt tāda laba enerģija, domāju, ka piekritīs tādu ar maksimālu cenšanos, nu, cik varam, tik arī daram. Varbūt nevienmēr tas izdevās tā, kā būtu gribēts, bet nu, tomēr kopumā deja izpildīt pietiekami labi. Varbūt varētu pat nedaudz kaut ko padomāt par savādāku tērpu elementu. Tomēr ļoti uzkrītoši tā aizmugurē kleita saturošā lensa. Viņi varētu vai nu nomaskēt vai kaut kādā veidā ielaist, tur es nezinu, sejas, tas ir ādas krāsas, kaut kāda nu, lensīta vai es nezinu, varbūt vienkārši kaut kāda dekora. Iespējams, ka varētu pārdomāt, tad veidot tādu to tērpu, ka nevajadzētu tas lensītes izmantot, lai visi detaļas kopā paši pa sev sastāv. Taisnība sakot, arī attiecībā uz tērpiem dejotājiem ir vesela speciāla noteikuma nodaļa, kur ir gan reglamentēts dāmas izskats, gan arī reglamentēts puišu ģepšanās stils, vīriešu satanies. Jo, piemēram, dāmām noteikti ir jābūt svārkiem. Nedrīkst būt kaut kādas kombinzons vai nu, kaut kas tam līdzīgs. Ir jābūt svārkiem vai svārku elementam. Nu, tātad šīnī gadījumā ne tikai kas svārks, bet arī, teiksim, vārks un kaut kas tam līdzīgs. Tāpat nedrīkst būt akcentētas šīs te bikīnī detaļas, lai nu, nebūtu šo te
nu, pārmērīgi erotisku akcentu. Tērpam jābūt sportiskam, kautrīgam, stilizētam, tādam, kas netraucē slidot, bet, kā jau es minēju, sievietēm jābūt ar svārkiem. Savukārt vīriešiem arī nedrīkstētu būt ne šorti, ne zeķubiks, ne striko, ir jābūt normāliem. Šortos sportis. Es domāju, ka kāpēc varbūt kaut kā tur, es nezinu, country stila varbūt tās, jeb, nu, kaut vai kā Keriem bija, jā, ir stils. Viņiem daudz, kas bija. Jā, nu, bet viņi vairāk, atļauties. Bet vai es saprotu. Viņi jebkurā tarpā bija labi. Bet, nu, vairāk tagad to nedrīkst. Nē, protams, var, bet nu, tad ir soda punkts. Un tā pateiksim, arī vīriešiem nedrīkst būt īsie krekli ar pilnīgi plikiem pleciem un ar rokām. Zuzana Naģī un Matei Feiš trešo sezonu startēja kopā. Pērni debitējot Eiropas čempionātā, viņi izcīnīja 11. Vietu kvalifikācijā, tātad arī neiekļuva pamatsacensībās. Nu, šoreiz tātad tikuši nedaudz jau ir tālāk, bet nu, jāsaka, viņiem tas objektīvais rādītājs, proti personīgais rekords, nav pārāk augsts un līdz ar to diezgan grūti būs. Šeit viņi būs uz tās robežas 44-99. Nu, tas šobrīd ir trešais rezultāts pēc četriem dalībniekiem. Tātad, nu, kā jau teicu, viņi būs tiešām uz tās